Cik liela loma ir skolotāja personībai interesējot bērnus jaunai nodarbei, sasniegumiem un mērķtiecīgai laika pavadīšanai? Kas ir izdegšanas sindroms un kā no tā izvairīties? Tās ir tēmas, kas nu pat izdiskutētas interešu izglītības pedagogu fórumā Madonā, kur līdztekus lekcijām skolotājiem tika dot iespēju radoši izpausties sajūtu darbnīcās un improvizācijā. Nu, man ir ļoti svarīga, lai pedagogi jūstos paši labi, jo viņa loma ir fantastiska šajā laikā, kad bērni ir digitalizācijas laikmetā. Un ir apņemti un pārņemti ar saviem telefoniem un tā tālāk, tad interešu izglītība ir tā vieta, kur viņi var atnākt, varbūt sevi atrast nevienā, varbūt, bet otrā vai trešā vietiņā, jo viņš jau pats arī sevi meklē patiesībā, un tad, kad viņš sevi atrod, viņš ir ļoti priecīgs, un tad, kad mēs redzam, ka bērniem acis mirdz, mēs esam ļoti priecīgi. Kā uzsver Vineta, veidojot fóruma programmu, ir izdevies savienot šogad tik aktuālo gatavošanos 12. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkiem ar tēmām, ko ieteikuši iepriekšējo fórumu dalībnieki, tā sekmējot skolotāju profesionālās kompetences līmeņa paaugstināšanu un personisko izaugsmi, ik katram kādā no nodarbībām atrod kaut ko priekš sevis. Citu cilvēku pieredzi, citu kolēģu pieredzi, idejas, kas ir ļoti svarīgi, jo, ja tu visu laiku kaut kā darbojies, tad tās idejas izsīkst kontaktus, draudzību, un šobrīd arī nu, tādu sev tādu baigo mieriņu šitai nodarbībā, jo ir, nu, tiešām tas ir fantastiska māla darboties. Šodien ieguvu pieredzi interešu izglītībā, gan kā notiek mazās skolās, gan lielās skolās. Interesanti bija ar dabas materiāliem strādāt, kā arī uzzināt, kāpēc mēs atšķiramies skolotāji no saviem audzēkņiem, no saviem bērniem, no mazbērniem, kad esam dažādas paaudžu grupās. Veldzēties pie jaunām idejām, veldzēties pie radošuma, veldzēties pie tā, kas ir tava profesija, atcerēties arī darbadumā, veldzēties pie savas personības, ko deva šī diena, veldzēties pie kolēģu smaidiem. Tam ir domāti šādi semināri, kuri tev liek justies nevis varbūt tādam mazam darba veicēļiņam, bet lielam skaistam cilvēkam. Konferencēm šādām pieredzes ir jāturpinās, un domāju, ka arī konferenču mērķis katru gadu jāatšķirās, lai viņš vienu gadu vairāk uz sajūtām, vienu gadu varbūt pa citām problēmiņām pacelt, bet nu, Madonas novads ir dabas novads, un es domāju, dabas lietām vienmēr jābūt topā. Kausar organizatori interešu izglītība ir būtiska loma bērnu attīstības procesā, ko novērtē gan vecāki, gan paši skolēni. Tāpēc, lai strādātu šajā jomā, primāri ir pedagoga attieksme un spēja pielāgoties mūsdienu prasībām. Fórums tā ir viena no iespējām pilnveidot savas kompetences un iet soli soli ar laiku. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.